Esiet sveicināti Talsu televīzijas skatītāji. Sveicam jūs otrajās lieldienās, un šovakar raidījumā redzēsiet šādus sižetus. Lieldienu Jampadracis radošajā sētā noteiks prioritārus sporta veidus – Talsu pūtējo orķestris. Lielie un mazi lieldienu svinētāji svētdienas pusdienas laiku varēja pavadīt Talsu tautsnama radošajā sētā, kur varēja darboties dažādās radošās darbnīcās, izkustēties rotaļās ar jogitu un lieldienu zaķiem, kā arī piedalīties akcijā Nagloti prieks. Jau tuvojoties Talsu tautsnamam pilsētā dzirdama klaudzēšana. Talsinieki un viesi ar ģimenēm lieldienu rītā čakli lika lietā āmuru, lai pašu spēkiem uznaglotu putnu būri. Gatavās putnu mājas viena pēc otras tika saliktas kopā veidojot lielu putnu būru piramīdu. Jau pirms 5 gadiem Maitrības skolotājs Visvaldis Vismanis un māksliniece Antra Auziņa uzsāka lieldienu tradīciju kopā ar iedzīvotājiem, naglojot prieku uznaglotu putnu būrus, kurus pēc tam uzstādīs Talsu novada parkos. Mēs izdomājām, ka vajadzētu lieldienās bērniem naglotu prieku, ja, jo nu, viņi netur taču āmuri katru dienu vismaz, un tad vismaz vienu dienu gadā, lai viņi šo naglotu prieku izbaudu. Bet nu, naglotu prieks ar tādu īstenībā ar kaut ko vajadzīgu, ja, un tad mēs cenšamies, nu ir dažādi bijis, mēs pat 200 būrus esam mēģinājuši, bet tad bija tāds viens lieldienas bija tāds, ka bija nenormāli liels sniegs, un tad mēs tautsnam vestibulā. Ja, tur naglojām, tad varētu iedomāties, ja kāds troksnīts tur bija. Bet tā mēs katru gadu pāri par kaut kādas 110 būrus gatavojam. Tie, kas piedalījās putnu būru darināšanas akcijā Nagloti prieks, uznaglojot vienu būri atbalstīja Talsu novada parka putnus. Bet tie, kas vēlējās, varēja uznaglot arī otru būri, kuru nest mājās ar nosacījumu, ka šogad šis būrs ir arī jāuzstāda. Kopumā pāris stundu laikā tapa 110 putnu būri. Cilvēki interesi uz šo akciju bija ievērojami. Liela. Es jau atbraucu nedaudz ātrāk, kamēr uzkārtotos, ja, lai šie darba apstākļi būtu, bet redziet, ja nemaz nevajag galdas, ja var naglot arī uz bruģīšu un tā. Īstenībā mūsu pasākums pat, man liek, ka nav 2 stundas pat. Un tad mēs varam skatīties, cik liela mums ir ja mūsu putnu hotelis, ja daudz stāvu ir tapis, ja, un cik mums atkal būs šie būrīši kaut kur noteikti jau Talsos. Ikšķilē arī būs mūsu viesi no Ikšķiles. Gatavos putnu būrus plānots uzstādīt līdz pavasara lielajai telkai. Lai taptu putnu būri, kokmateriāls nodrošināja kokzāģētāvu Sijā Vīkavūda. Savukārt naglas un āmuru ziedoja Olgas Bāras būmateriālu veikals. Būru sagatavas veidoja Talsu otrās vidusskolas zēni darbmācības stundās. 17. Klasē viņiem ir urpšana, un tad, nu, tad viņi savu to, ko viņi iemācījušies, un liek lietā. Ja? Un tad praktiski savu urbu viss vienā dienā. Man 3 septītās klases, 45 zēni. Ja, tā kā viņiem, man tiešām pārsteidzoši, arī viņi ar ļoti lielu interesi un tamlīdzīgi aizzīmē un saurubu to visu. Otru kāju un abas nogā. Talsu tautsnama radošajā sētā ikvienam bija iespēja piedalīties lieldienu Jampadracī. Bērni kopā ar vecākiem varēja darboties radošajās darbnīcās, krāsot lieldienu olas un zaķu zīmējumus, sacensties lieldienu staftē, aplūkot, cik raibi ir lieldienu zaķi, kārtīgi izšūpoties, kā arī dziedāt un iet rotaļās kopā ar jogitu un viņas draugiem. Sālis ir kādā krāsā? Meklējam zelteno krāsu! Lieldienu Jampadrac apmeklēja arī Talsu folkloras kopas dalībniece Daina Birze, kuras lieldienu tradīcijas iesākās jau agri no rīta. Mums ir tādas lieldienu tradīcijas, es domāju, ka daudzām ģimenēm. Mums no rīta parasti atnāk lieldienu zaķis, un lieldienu zaķis ir sadējis olas pa visiem krūmiem. Un tad šorīt Pauliņa jau pamodās 10 minūtes pāri pat 6 no rīta. Un tad tūlīt bija jāvelk zābaku un pufaiku un jāiet meklēt. Un tad ir šūpolēs, tad ir izšūpojušies. Un tad nākam brokastīs, jo mamma ir izcepusi silts pīrāgs no rīta. Un jau mēs esam visi nosvinējuši un aizbraukuši 10 uz Nurmužu baznicu. Un nu mēs esam šita. Un nu ir 2 uztaisīti strazdiņu būriši un priecīgi. Nu iesim skatīties trusīši. Nu būs diena novadīta un skaista un priecīga vai ne. Un... Tāpat kā olu krāsošana, arī šūpoļu kāšana un šūpošanās ir viena no galvenajām tradīcijām lieldienās. Lieldienu ticējumu vēsta, ka lieldienās daudz jāšūpojas, tad vasarā odi nekodīs. Lieli un mazi svētku svinētāji tradīcijas piekopa arī šūpojoties lielajās Talsu saules kalna šūpolēs. Kristīna Frēmane, Girds Grenevics, Talsu televīzija.
2016. Gads kultūras, sporta un turisma centrā ir sācies ar budžeta restruktūrizāciju un tiek strādāts pie tā, lai noteiktu, kuri sporta veidi Talsu novadā ir primārie, kuriem ir nepieciešams sniegt lielāku finansiālo atbalstu. Talsu novadā ir 7 lieli sporta centri, kuros ikdienā ikvienam sportot gribētājiem ir iespēja nodarboties ar sev tīkamāko sporta veidu. Kā arī Talsu novada sporta skola dod iespēju bērniem un jauniešiem apgūt 10 dažādus sporta veidus, tai skaitā vispārējo fizisko sagatavotību. Tādēļ, lai kultūras, sporta un turisma centrs nodrošinātu pienācīgu finansējumu sadali, ir uzsākta informācijas apkopošana, lai noteiktu, kuri sporta veidi ir primārie un kuriem nepieciešams lielāks finansiālais atbalsts. Katram vajag kaut ko, un visiem mēs vienādu finansiālu atbalstu nevaram nodrošināt. Un tāpat kā tu plāno savus tēriņus nākošu mēnesi, izējot no tā, kāda ir tavi ienākumi un kāda ir tava izdevuma, mums bija mēģis noteikt prioritātes, kuriem sportveidiem mēs tērējam vairāk naudas un kuriem tērējam mazāk. Lai saprastu un noteiktu, kuri sporta veidi Talsu novadā ir primārie, kultūras, sporta un turisma centrs uzrunāja Talsu novada sporta skolu, lai uzzinātu treneru viedokli, tiek apkopot arī informācija par novada sportistu sasniegumiem un rezultātiem, kā arī sporta speciālists vēlas uzzināt Talsu novada iedzīvotāju viedokli. Tas, ko mēs gribam dzirdēt, ir iedzīvotāju viedokli, un tas mums bija versija par to, ka tas mums varētu būt kā piemērs, ko mēs dabūnam caur šīs te anketas palīdzību. Respektīvi, ja iedzīvotāji ir atsaucīgi, ko es arī lūdzu, lai viņi būtu atsaucīgi, ja viņi to anketu redz, lai viņi aizpildi, jo tur mēs apkopējam informāciju par to, ko mūsu novada iedzīvotāji domā par sportu, kas viņiem ir būtisks, ko viņi skatās, ko viņi paši dara, par ko viņi līdzjūt un ko viņi paši ikdienā dara. Kā pastāstīja sporta speciālists Ivo Irbe, anketa ir izstrādes beigu stadijā, un tā tiks publicēta jau pēc lieldienu brīvdienām. Lai saprastu to kopējo situāciju un iedzīvotāju viedokli, ir nepieciešams, lai anketu aizpildītu ap 1000 cilvēku. Taču saprotot to, ka šis skaitlis varētu būt krietni mazāks, centra speciālists cer, ka anketu aizpildīs ap 500 un vairāk iedzīvotājiem. Patreiz anketa ir tādā beigu stadijā, mēs viņu esam izgājuši caur visām instancēm, ar visiem runājuši, un visi ir komentējuši, ir strīpots ārā un likts iekšā, un viņi ir noformēti tādi, ka viņi uz abām pusēm aizpildām. Viņi būs izprintēti 1000-2000 eksemplāru tirāžā, viņi būs iedot par sporta centriem, kur viņi būs pieejami brīvā formā, papīra formā, ko aizpildīs sporta centra apmeklētāji. Un ir ideja, ka mēs arī viņu ieliksim internetā. Vai no uz mūsu platformas, kas ir kultūras, sporta, turisma centra mājaslapa, un, protams, droši vien arī ar atsaucu uz Talsu LV. Kā pastāstīja sporta speciālists Ivo Irbe, Talsu novada sporta skolai primārie sporta veidi ir tie, kas ietverti olimpiskajās spēlēs. Tie arī ir tie, kas arī mūsu gadījumā būs primārie, un neolimpiskie, nu, tos mēs skatīsimies no rezultātiem, kādi ir mūsu novada sportistiem. Un tad mums būs sadalīts prioritārie sporta veidi, un tad mēs varēsim dalīt to finansējumu tā, lai tiešām tie, kur iet uz augstu rezultātu, nu, viņiem būtu maksimāli viss nodrošināts. Maksimāli viss nekad nebūs nodrošināts, bet tādā ziņā, cik mēs kā pašvaldība varam nākt pretī, kā kultūras, sporta, turisma centrs, lai nebūtu tā, ka mēs dodam visiem kaut ko, un tad beigās tā kā vajag tiem sportistiem ar tiem labiem sasniegumiem mums pietrūkst, jo mēs jau esam visiem kaut ko iedevuši. Un tas būtu tāds tā kā veids, lai nevienu neabižot, lai mums būtu papīrs, uz ko mēs varam balstīties un ko mēs varam ņemt pa pamatu, kādā veidā mēs to esam izdarījuši, lai tas nav vienpersonisks mans vai jūsu vai kāds cits cilvēku viedoklis. Kristīna Frēmane, Girds Grenevicis, Talsu televīzija. Vai no var, tev ir jāskatās tur precīzi. Talsu pūtēja orķestrs ir attīstījies un pilnveidojies, lai sevi varētu parādīt ļoti augstā līmenī gan Latvijā, gan ārpus tās. Talsu televīzija ielūkojās pūtēja orķestra ikdienā. Raitis Rēriks Talsu pusē visiem zināms kā atsaucīgs, mērķtiecīgs un muzikāla personība. Daudzus gadus viņš ir Talsu mūzikas skolas direktors un Talsu pūtēja orķestra vadītājs. Un apmēram kādā 99. Gadā bija tā, ka es jau braucu arī kā
2000. Gadā braucu jau kā orķestra diriģents. Un man tā īsti pat nav skaidrs, vai es 99. Gadā sāku jau, vai 2000. Gadā sāku. Bet apmēram tajā laikā es esmu jau kā orķestra talsputi orķestra diriģents. Un faktiski kopš tā laika kopā tandēmā ar Jānu Smilgu mēs esam šī orķestra priekšā. Pie talsputi orķestra izveidojas arī deju grupa Ginta Skribāna vadībā. Un tas, tā aktivitāte, kas notiek tad, un es domāju arī vēl šobrīd, ar talsputi orķestra tieši pateicoties tam, kad nu, vairāk katrs savā sfērā redzēja, ko darīt. Varbūt nu, cits vairāk uz kvalitāti, cits vairāk uz kaut kādu citām lietām, jā, bet nu, tas viss tā kopdarbā bija. Daudzus gadus talsputēja orķestra priekšgalā stāv divi diriģenti, gan Raitis Rērhs, gan Jānis Smilga. Repertuārā ir gan nopietna klasiskā mūzika, gan populāras mūzikas aranžējumi pūtēja orķestrim, gan tautas mūzika un džess. Daudzus skaņdarbus orķestrim ir uzrakstījis arī pats Raitis. Talsputēja orķestrs vairākas reizes ir bijis Latvijas pūtēja orķestra konkursa laureāts. Balvas un skatītāju mīlestība gūta arī ārpus Latvijas robežām – Čehijā, Francijā, Igaunijā, Lietuvā, Somijā, Krievijā, Ungārijā, Zviedrijā, Dānijā, Itālijā, Norvēģijā, Vācijā, Spānijā, Šveicē un citur. Talsupūtēja dalībnieku skaits nekad nav bijis nemainīgs un vienāds, bet kā atzina pūtēju orķestra vadītājs, orķestrī vēl joprojām spēlē tādi dalībnieki, kuri ir no orķestra pašiem pirmsākumiem, kā arī nāk klāt jaunie talanti pēc mūzikas skolas pabeigšanas. Tas ir labi, kad visu laiku paudzes mainās, bet tie orķestri tāda interesantā dzīve paliek, ja, un tas kodols paliek visu laiku, kas veido tieši to sadzīvisko pusi arī. Ja, un tas ir ļoti, ļoti patīkami. Ja, diemžēl, es kādreiz sāku, es biju viens no jaunākiem, tagad es esmu pats vecākais. Ja, nu, tā tie laiki iet. Un tam mums tā apmēram svārstās no 25-20 dalībniekiem, kas uzstājās līdz pat 50. Bet kā dalībnieks skaits, nu, tāds vidējais, nu, droši vien vidējo mēs varētu teikt 35. Tām, es domāju, ka priekš ārpus Rīgas apstākļiem ļoti daudz, ļoti labi, jo faktiski mēs orķestras, pūtēja orķestras varētu ierakstīt pat sarkanajā grāmatā, jo, ja mēs paņēmtu statistiku apmēram 20 gadu garumā, tad ļoti ir mazinājies gan šis orķestra skaits, gan arī šis dalībnieku skaits, jo runājot arī ar kolēģiem citās vietās, jā, šis draudz ir diezgan tāds liels, kā saglabāt, kā darīt tā, lai šis dalībnieks būtu, lai šis orķestrs būtu, lai viņš būtu tādā līmenī, nu, kāds mūsdienu klausītājs grib dzirdēt, jo mūsdienu klausītājs ir ļoti izlutināts, viņš ir pieredzis klausīties pat visus fonogrammām, visu nu, dažādas koncerts, kur iet uz fonogrammām, un viņam liekas, ka tas ir ļoti kvalitatīvs koncerts, bet bieži vien šie paši izpildītāji dzīvajā nevar neko izdarīt, viņš studijā ir viss saregulēt. Ja? Bet katrā gadījumā šobrīd mēs tāpat domājam, ko darīt, kā piesaistīt šos dalībniekus. Mēs iesaistam jaunos dalībniekus, arī mūzikas skolas audzēkņus, bet, protams, ka mēs no viņiem nevaram prasīt to, lai viņš jau šodien spēlētu tā, kā spēlē tie, kas ir beiguši mūzikas vidusskolas. Un startējot kaut kur kādās skatēs, mēs jau zinām, ka mēs nevarēsim tik vienkārši konkurēt ar tiem, kuriem nav mūzikas skolas audzēkņi, bet kuriem visiem ir jau ar citu izglītību. Tas ir pilnīgi loģiski. Talsupūtēja orķestris divus gadus atpakaļ atzīmēja apaļo 40 gadu jubileju, un šo daudzo gadu laikā ir ieguldīts ļoti liels darbs, lai sevi varētu parādīt ļoti augstā līmenī, kas arī viņiem ir izdevies, piedaloties dažādās skatēs un konkursos, Latvijas dziesmu un deju svētkos, kā arī uzstājoties koncertos gan Latvijā, gan ārpus tās. Šovakar raidījumā tas ir viss. Paldies, ka skatījāties!